Man vecāki man nesaprot. Viņi domā, ka esmu par mazu, lai iet uz ballītēm ārpus mājas. Vai ir kāds vecums, ka to droši var sākt darīt? Vai man neklausīt vecāks, ja viņi man nelaiž? Nav tāda vecuma, kad bērns var pilnīgi droši vai pusaudzis pilnīgi droši iet uz ballīti. Katram pusaudzim visticamāk tas būs cits laiks un cits vecums. Jautājums ir, ko tu esi izdarījis, lai tavi vecāki tev uzticētos pietiekami? Vai viņi zina, ka tu būsi pietiekami spējīgs saprast, ko darīt kādā sarežģītā situācijā? Vecāki diezgan bieži grib zināt, uz kurien tu iesi. Un tu zini, daļēji vecāki patiešām grib, viņi ir ziņkārīgi un viņi grib kontrolēt. Bet lielākoties vecāki grib zināt, kur tu ej, tāpēc, lai viņi būtu drošībā, jo viņi ir atbildīgi par tevi. Un, tāpēc, ja tu vari sarunāt, ka tavi vecāki pazīst tavus draugus, viņi zina, ar ko tu esi kopā. Ja tu pildi vecāku norunas, ka tad, kad viņi zvana, tu atbildi uz mobilo tālruni, piemēram, jo daži pušauģi kādreiz aiztusē un viņi neatbild uz telefonu, tā kā vecāki zvana un grib pārbaudīt, vai savu bērnu viss kārtībā, vai ne? Ja? Tad es domāju, ka vecākiem ar laiku var rasties sajūta, ka viņi patiešām tev var uzticēties.